Re, viss ēters ir te! 7 stundas ceļā no kara hospitāļa vilcienā, kas vairākas reizes tiek apturēts, jo atskan gaisa trauksmes sirēnas. Tā ceļu uz vēlēšanu iecirkni Kijevā Latvijas vēstniecībā mēroja pirmā un vienīgā latviešu vispārējās aprūpes māsa frontē Sarmīte Cīrule. Lūk viņas emocijas. Mums ir sirēnas, un es stāvu uz vilciena platformas, un es ļoti ceru, ka mums vispār vilciens atnāks, un mēs kaut kur varēsim aizbraukt. Ko esmu atbraukusi veiksmīgi 7 un vairāk stundas vilcienā no kara bāzes. Šitien iekšā, jā? Jā, tieši tā. Super. Iemesls, kāpēc es eju balsot, ir ļoti elementārs, lai Latvijā es varu demokrātiski vēlēt, lai es varu runāt latviešu valodā. Un lai virs mūsu galvām nelido bumbas. Un šis ir arī viens no iemesliem, kāpēc es esmu Ukrainā un esmu ar Ukraiņu tautu.